Ieva šobrīd ir lieliska māmiņa 2 pavisam maziem bērniņiem, un viņa ir laimīga, ka pārdzīvotais bērnībā nav ietekmējis jaunās sievietes turpmāko dzīvi. Ieva zina, ko nozīmē milzīgas sāpes un bailes, ko par to visu teiks mamma. Kad Ievai bija 8 gadi, viņi kopā ar brāli bijuši lieli palaidnieki, arī liktenīgajā dienā kopā ar kaimiņu bērnu blēņojušies. Neviens pat nenojaut, ka bērnu spēles var beigties tik bēdīgi un atstāt sekas uz visu mūžu. Rietā mājās bijām, spēlējāmies slimnīcās. Slimnīcā ar ēdināšanu, vārīsim kartupeļus, cepsim karbonādus, un kāpu uz 3-kājainu krēsla, ka tie kartupeļi bija jānokaš, un gāzos atmugurismu. Tas krēsls tāds arī bija domāts kā 3-kājains. Visu katlu sev starp kājām, visu ūdeni, kartupeļiem un lielu katlu diezgan. Bērni par notikušo baidījušies stāstīt. Ieva vairākas stundas cīnījusies ar neciešamām aplaucējumu sāpēm, sežot bļodā ar vēsu ūdeni. Uz abām ciskām liels, milzīgs čūlis. Aizbraucām uz slimnīcu, ārsti vispār brīnījās, kā es neesmu vēl mazs bērns no tām sāpēm izslēgusies ārā. Mammai, protams, nenormāls šoks. Lai arī pēc nelaimes ir pagājuši vairāki gadi, Rētas par sevi atgādina, jo īpaši Pludmalē, kad simpātiskā sieviete jūtas neomulīgi un katram vēlas izskaidrot, ka Rētas ir bērnu spēļu skarbs rezultāts. Es pie viņām, es pie tām Rētām jau pieradusi. Abām ciskām iekšpusēs augšā. Bet, ja tas būtu 1-2 centimetrus augstāk, tad vispār nezinu, vai man būtu kaut kāda laimīga ģimenes dzīve sanākusi, vai man būtu bērni vispār. To es nezinu. Ieva atzīst, ka viņai vēl joprojām ir bail no verdoša ūdens. Karstu ūdeni, ja man kāds nāk tuvumā, vai kolēģis, vai kaut kas tāds tuvojās man ar kaut kādu karstu priekšmetu vai karstu ūdeni no maniem, var sagaidīt visdrausmīgākās lamvārds īstenībā. Pēc tam es paskaidroju un atvainojos, kas tā bija tāda reakcija, kaut kāds afekts īstenībā. Ieva par notikušo domās vienmēr, un rūgtā pieredze sievietei liek vienmēr padomāt, kur novietot verdošu ūdens krūzi un kā atstāt pannu uz plīts, lai nejaušība nemaksātu dārgi pašas bērniņiem. Katru mēnesi neatliekamās palīdzības dienestā atskan vismaz 15 līdz 20 zvani, kuros lūdz palīdzēt bērniem, kuri ir aplaucējušies. Здравствуйте. Здравствуйте. Ребенок руку обжег в Риге. Сколько ребенку лет? Годика нет, 11 месяцев. У меня ребенок вылил кипяток на ножку. На сколько ребенку? 9 лет? Да. И вся нога? Нет, полноги, попка и до коленки где-то. Ārsti ir noraizējušies, jo pēdējā laikā mazo pacientu skaits pat palielinās. Katru gadu bērnu slimnīcā Rīgā vien nonāk vairāk nekā 200 pacientu, kuri cietuši no verdoša ūdens. Pārsvarā tie ir pavisam mazi bērniņi, kuri uzrāvuši sev virsū verdošu tējas vai kafijas krūzi. Mums ir vairāk bērni, kas ir iekrituši, piemēram, karstā sīrupa katlā, tad ir vārīts vai ievārījums vai kaut kas tam līdzīgs, vai buljona katlā, kas ir nolikts vienkārši dzesēties uz grīdas. Tie apdegumi parasti ir smagi, dziļi, prasa ilgstošu ārstēšanu un atstāja arī ķirurģiski tā skaitā un atstāja redzamas pēdas. Arī šobrīd slimnīcā ārstējas 2 pavisam mazi bērniņi, kuri iegāzušies verdošā šķidrumā. Turklāt bērni cieš arī tādas neuzmanības dēļ, ka vecāki mēdz vannās sākumā ieliet verdošu ūdeni un tikai pēc tam augsto, nevis otrādāk. Bērnu ķirurgs stāsta, ka vecāki parasti raizējas par kosmētisko traumu pēc aplaucējuma, pat nepadomājot, ka vienas verdošas kafijas krūzes dēļ, kas neapdomāti pamest uz galda un uzgāzusies virsū bērnam, sekas var būt pat traģiskas. Parasti cieši seja, kakls, krūšu kurvis un vienu vai otru roku. Ja apģērbs ir virsū, apdegums ir dziļāks. Mazajiem bērniem nav negatīvas pieredzes un viņiem interesē viss, kas par rokai. Diemžēl ir nepieciešams tikai dažas sekundes, lai par 180 grādiem izmainītos visa atvases nākotne. Tikai paši virspusējākie sadzīst tā, ka praktiski tas nav redzams. Pārējie, diemžēl, atstāja piemiņu visam mūžam. Arī vecāki šādus gadījumus pārdzīvo līdz ar bērnu, izjūtot vainas apziņu, jo nav padomājuši par sekām. Ja bērns ir tāds, kas sācis staigāt, tad izmantojiet uz plīcus, kurus jūs vērat vai elektriskas gāzes, tam nav pilnīgi nekādas nozīmes, nevis tuvējos riņķus, ko viņš var aizsniegt. Tas burbuļojošais katls kādreiz ļoti interesants. Ja? Jums pietiks aizgriezties, lai paņemtu krūzi, un ar to būs pietiekams. Mediķi aicina vecākus pēc nelaimes gadījuma rīkoties operatīvi, nevis strostēt, piemēram, vecāko bērnu, kura dēļ jaunākais aplējies ar karstu ūdeni.
pirmais un galvenais tātad ir pārtraukt šo karstumu iedarbību. Un tūlīt nekavējoties aplaucētā vieta ir ilgtermiņā jāskalo ar vēsu ūdeni. Nevis ar augstu ūdeni, bet ar istabas temperatūras vēsu ūdeni tekošu vislabāk. Un apmēram līdz pat 20 minūtēm šai te vietai ir jātecina virsū vēsais ūdens. Tādā veidā mēs samazinām to apdeguma dziļumu un arī mazinām sāpes. Ja aplaucētā vieta ir lielāka par cietušā plaukstu, tad nekavējoties ir jāzvana ātrajai palīdzībai, jo bērnam nepieciešama profesionāļu palīdzība. Aplaucējumu pārdzīvojusi Ieva saka, ka ne visi vecāki būtu vainojami bērnu nelaimēs, jo ir situācijas, kad pat skolas vecuma bērniem nākas laiku pavadīt vieniem, jo vienīgais vecāks ir darbā un mazos nav kam pieskatīt. Bērns ne 7, ne 8 gadu vecs, ne 9, ne 10, viņš nav gatavs palikt mājās viens. Jo nevar zināt, kurā dienā viņam ienāks prātā taisīt, vai kurā dienā viņam ienāks prātā kāpt uz beņķiem, meklēt dāvanas skapja augšās, vai vēl kaut ko vārīt, šmorēt. Nevar to zināt. Mums arī līdz tai dienai nekad negribējās ēst taisīt. Tajā dienā mums vajadzēja. Piedomāsim sadzīvē par verdošu ūdens vai ēdienu traukiem, kas var būt bīstami mūsu bērniem, lai pašiem sirsniņa nesāp un mūsu atvases bērnība atcerētos ar skaistiem mirkļiem. Inese Supemiks Dūcis, Degpunktā.